Tā runā, ka cerība esot muļķu mierinājums. Vai tiešām ik viens, kas uz kaut ko cer, būtu uzskatāms par negudru? Un vai pasaules gudrajiem nav neviena nepiepildīta cerība? Atceros, kā pirms 7 gadiem es cerēju, ka manā kāzu dienā būs labi laikapstākļi. Pirms 3 gadiem es cerēju, ka Latvijas izlase Eiropas čempionātā basketbolā uzvarēs Slovenijas izlase. Vai varbūt kā pirms 2 gadiem es cerēju, ka manis izvēlētā politiskā partija uzvarēs Saeimas vēlēšanās un uzlabos mūsu ģimenes finansiālo labklājību. Cerības mēdz būt dažādas. Un jāsaka, ka ik viens jau savā dzīvē uz kaut ko cer. Jo tāpat kā citi saka, ka cerība esot muļķu mierinājums, man jāsaka arī, ka cerība nepamet kaunā. Par to, kā atrast cerību šajā izaicinājuma pilnajā laikā, nepalaižot garām adventa iesākšanos, jau šo svētdienu dievkalpojumos no Mateja draudzes. Uz drīz tikšanos!